nozīmīgā gājienā kapelāna pavadībā valsts augstākās amatpersonas Lāčplēšu dienu iesāka brāļu kapos, godinot cilvēkus, kuri savu dzīvību atdeva, izcīnot Latvijas neatkarību. Svinīgā ziedu nolikšana notiek klusējot Nacionālo bruņoto spēku orķestra izpildītas mūzikas pavadībā. Vienīgo vāru teikšanu atvēlot kapelānam, bet šī nav sēru diena. Visai Latvijai šī ir uzvaras diena. Es novēlu tādu pašu, teiksim, sparu un tādu pašu patriotismu katru dienu kā šodien. Mums ir svēti jātur šo te mantojumu. Mums jābūt gataviem aizstāvēt to. Mums ar optimismu jābūvē savu valsts. Mums jāveido mūsu pārliecība un ticība tam, ka mēs esam spējīgi veikt šo. Pēcpusdienā klātsot valsts prezidentam, pie Rīgas pils norisinājās svinīgā goda sardzes smaiņa. Bet laukumā pie Latvijas kara muzeja līdz 2022. Apskatāma Latvijas un sabiedroto bruņoto spēku, militārās tehnikas un ekipējuma izstāde. Madara Līcītīgus, Graudiņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.